Kopš 1. oktobra, kad sākās akcija, raidījums Bez tabū kopā ar Merildu jau paspējuši apciemot vairākus vecus ļaudis, tos iepriecinot un uzklausot sirsnīgus kafijas stāstus. Labdien! Labdien! Sveicieniem no Merilda! Dzirdējām, ka jūs esat liels kafijas cienītājs, tad jums, lai brīvākiem brīžiem, priecīgāks prāts, iedzert. Paldies! Akcijas rīkotāji neaprobežojas tikai un vienīgi ar apciemojumu un kafijas dāvināšanu. Mēs jūs atceramies. Tā paziņojuši arī 7 Latvijas mākslinieki, kuri katrs savā īpašajā rokrakstā un tehnikā ir radījuši savu stāstu par kopā būšanu un vientulību. Kopš šodienas Brīvības un Tallinas ielas stūrī uz Brandmūra Latvijas Sarkanā Krusta brīvprātīgais veido 8 x 8 metrus lielu mākslas instalāciju. Šajā instalācijā konkrēti ir 12,996. Gandrīz 13,000, un viņas tad simbolizē to, kā mums, teiksim, tās krūzītes tiek arī vāktas. Kā krūzīšu māksla top, varēs vērot tik viens garām gājējs un autobraucējs visas nedēļas garumā. Gatavais dizaina objekts uz Brandmūra atradīsies līdz 15. novembrim. Tur būs mūsu labdarības akcijas galvenais personāžs, cilvēks gados, vecs cilvēku portrets tur būs. Savukārt labdarības akcija turpināsies līdz 1. decembrim. Tajā aicināts piedalīties ik viens Latvijas iedzīvotājs, gan iegādājoties Merildu kafiju, gan arī apciemojot vientuļos vecos kaimiņus vai paziņas, aprunājoties ar viņiem un sniedzot kaut nedaudz savas sirds siltuma. Alberts Dinters, Ivors Žepickis, Bez tabū.